Šajā patiesi vējainajā dienā atrodamies Staiclē, kurā norisinās nometni jauniešiem. Taču šī nav parasta nometne. Viņi gatavojas starptautiskajam jauniešu futbola turnīram un pavisam drīz dosies uz Zviedriju. Mēģinu skatīties, ka vējš pūš, kurā virzienā pūš, tad jums sasit drusiņu uz to pret vēju, lai viņš vējš pūš pret savu pusi. Un nebija tas, nebija nekas. Tik ātri neripin, jā. Labi, Tomas! Labi! Va, labi! Sanas, nu? Man futbols nozīmē visu dzīvi. Tas ir mans sirds lieta. Es cienu futbolu. Mums šeit ir nometne Bruņinupuči sadarbībā ar šo jauko bāzi Futbola federāciju un speciālo olimpiādu. Gatavojamies Gēteborgas futbola sacensībām. Turnīrs saucās Gotijas kauss, kurš notiek no 1975. gada. Tas ir lielākais pasaules jauniešu futbola turnīrs. Tūkstošiem komandas sabrauc uz to nedēļu. Bet tieši mūsu turnīrs saucās Speciāla olimpija Gotija Cup. Un Latvijas speciālās olimpiādas komanda piedalās no 2012. gada. Futbols attīst smadzenes un prasmes un veselība labāk. Nu, tā man dzīve un patīk pašām. Es esmu tur puslaks esmu un arī vasāks, motīvs vasāks. Es ļoti gribu braukt Zviedriju izcīnīt uzvaru. Galvenais, es domāju, ir izbaudīt atmosfēru, jo daudz būs pirmo reizi ārzemēs. Daudz būs pirmo reizi stadionā, kur ir 55 tūkstoši skatītāju atklāšanā, kas ir ļoti grandiozi ar salūtu un tā tālāk koncertu. Kā jūs raksturojat gaisoti šeit nometnē uz vietas? Mums ļoti patīk. Mums visi tik atsaucīgi, palīdzīgi un bērni ir priecīgi un paēduši, izspēlējušies. Mēs te spēlējam futbolu, mēs trenējamies, mēs apgūstam iemaņas, sadraudzējamies un iepazīstam komandu tuvāk. Rokās man ir vēsturisks blociņš. Šis blociņš šo blociņu nopirka 2012. Gadā pirms pirmā brauciena uz Zviedriju. Un šeit man blociņā ir par katru gadu tieši par Gotijas kausu sarakstīt bērnu, kuri piedalījās no kurām skolām rezultāti, kurš ir iesīts vārtus. Šeit ir arī bērnu adreses un telefona numuri, lai aizsūtītu fotogrāfijas video. Nu, šeit ir pa katru gadu atsevišķi pa datumiem. Šeit ir pierakstīts, kur mēs esam dzīvojuši, lai zinātu. Un galvenais, ko es gribēju teikt, es jau vakar teicu kolēģiem, ka tas blociņš ir tikai pusē, tā kā mēs varam braukt. Kādi ir jūsu ceļavārdi tiem jauniešiem, kuri dosies uz turnīru? Nepadoties. Nekad nepadoties spēlēt līdz galam, kaut arī liekas, ja kādreiz kaut kas nesenāk. Un darīt to pašu labāko, ko vien viņi var. Tas ir skaidrs. Treneris un jaunieši sagaida aizraujošu piedzīvojumus. Vēlam veiksmi un lieliskas atmiņas!